Vēl bērniem 1. septembrī visu to labāko, lai labas sekmes turpmāk, un lai skola turpinās visu mācību gadu, lai varam nākt uz skolu. Nenokā, nebaidās. Mazais lielam pasmaida, mazais lielam draugs. Mazais lielā nebaidās, jo viņš pats liels augs. Pa sapņiem ēdu zivi, bet matemātikā man... ir piesmi! Mūsu pasaulē pavidu Maziņš, maziņš, cilvēciņš Un pēc savā prātā groza Laikā rādā sēru viņš Mēs visi vēlamies, lai skola strādātu visu mācību gadu Un noteikti to darīsim Un es gribu teikt lielu paldies skolas direktorei Ilzei Verginai, kas arī ir bijusi mums Iemācīties tik pār grūtībām. Mākam viens otram padot roku un mākam viens otram arī uzsmaidīt. Un šodien es ar prieku šeit aicinu pirmo A klasi un audzinātāju. Vai ir pirmā A klasa šeit? Jā, audzinātāju pirmā. D klase. Aplaudējam arī šai klasē. Lai veiksmīgs mācību gads. Šī latiņa ir jānotur un jāceļ vēl uz augšu. Es zinu, ka mēs to kopā varam. Šajā ēkā šogad šeit mācīsies no 4. Līdz 6. Pareizā atbilde ir 101. 101 skolotājs un apmēram 1000 bērnu kopā ar pirmsskolu. Vairākums domā, ka geogrāfijā. Tas ir pareizi. Eiropas geogrāfijas olimpiādē bronzas medaļu ieguva mūsu skolas šobrīd jau 9. D klases skolniece Jasmīna. Lai garā gaismas avots no sirds uz sirdī ies. Lai jums visiem jauks noskaņojums un priecīga pirmā skolas diena. Aiziet! Par zaļu pat vēl zaļākus ir mūsu skolas laiks Stāv papu mutē paļā un mammai pūcīgs vaiks Un mammai, un mammai, un mammai, un mammai pūcīgs vaiks
uz skolu prom no basta, no skolas atpakaļ. Tas karoks augstumā stāv ir ļoti ļoti. Šo rītu sāksim ar nelielu iesildīšanās vingrinājumu visiem. Aicinām izmantot savus mobīlos tālruņus, ielādēto aplikāciju Kahoot. Taču var atbildēt uz jautājumiem arī paceļot roku. Citējuši valsts prezidentu, jums sveicienu no viņa, jo atnāca arī vakardien apsveikums skolai. Ceļš prieks mums ir šāsēļš, cik zaļas lapas skolākā. Tik zaļi paši mēs, un nopietni pajokam, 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 zaļš prieks mums ir šāds. Ja mēs ejot uz skolu, mēs nākam atpakaļ, tā vistumā cola, un bārdu puika zaļš, un bārdu, un bārdu, un bārdu, un bārdu puika zaļš. Zaļu pat vēl zaļākus ir mūsu skolas laiks. Stāv papumutē paļā, un mammai pūcīgs vaiks. Un mammai, un mammai, un mammai, un mammai pūcīgs vaiks.